Re! Viss ēters ir te! Šobrīd atrodos uz ceļa Via Baltica posmā no Rīgas uz Bauskas. Šis ir tas ceļa posms, kurā ir izvietots vairākas šīs elektroniskās jaunās ceļa zīmes. Kā jūs paši redzat, apkārt spīd saulīte, nav ne sniegputeņa, ne arī ceļš ir nolidojis, un tas nozīmē, ka uz zīmes mēs neko neieraudzīsim. Jauni viesums ceļmalās uzstādīts tā sauktā pārrobežu projekta ietvaros – no Latvijas-Lietuvas līdz pat Latvijas-Igaunijas robežai. Elektroniskās ceļazīmes visā pasaulē ir diezgan sen izplatītas. Arī Latvijā pirmās elektroniskās ceļazīmes parādījās 77. Gadā, bija uz Jūrmalas šosejas. Un šobrīd, protams, tehnoloģijas ir spērušas savu soli, un šobrīd ir pieejamas modernās tehnoloģijas, proti ierīces un ceļazīmes, kuras komunicē savā starpā un palīdz autobraucējiem pieņemt lēmumu uz ceļa. Kā lasāms, Latvijas valsts ceļa mājaslapā elektroniskā jaunievaduma uzdevums saņemot informāciju un signālus no meteostacijām ir brīdināt braucējus par situāciju uz ceļa, liekot bīstamības gadījumā samazināt braukšanas ātrumu. Mūsdienu tehnoloģijas, kuras palīdz autovadītājiem. Var piekrist, ka mūsdienu tehnoloģijas ir izmantojamas arī, lai nodrošinātu autovadītājiem normālu, drošu pārvietošanos pa ceļiem. Bet daudziem autovadītājiem varētu rasties jautājums, kāpēc šīs zīmes ir vajadzīgas, ja jau tās iespējams nedarbojās. Protams, ka nevar izslēgt gadījumus, ka tās tehnoloģijas arī iziet no ierindas. Un šajā gadījumā, piemēram, šī ceļazīme, kas ir 53. Kilometrā uz Balkas šosejas, viņa tiešām nedarbojās. Un šodien tur atrodas uzņēmuma pārstāvi, uzņēmuma FIMA grupa pārstāvi, kuriem jau pagājušajā nedēļā mēs ziņojām par šo te problēmu, un viņiem tā būtu maksimāli atrodas termiņos jānovērš. Latvijas pusē projekta izmaksas ir teju 1,5 miljonus eiro, no kuriem lauvas tiesu sedz Eiropas reģionālās attīstības fonds, bet Latvijas valsts ceļu līdzfinansējums ir mazliet vairāk kā 212 tūkstoši eiro. Uz citiem pašmāju ceļiem šāds jauni ievedums neparādīsies. Atliek novēlēt valsts uzņēmumam operatīvi piesaistot atbildīgo firmu, savlaicīgi novērst ķibeles ar elektronisko aparatūru, lai ne Latvijas, ne citzemju auto vadītājiem nerastos pat ne mazākās aizdomas par to, kā aparatūra uzstādīta ir, bet nestrādā.